Dimants ir visvērtīgākais un dārgākais no visiem akmeņiem. Tas ir laimes un spēka simbols, un nevelti tas izvēlēts arī par 60. Laulību gada dienas simbolu. Sveicot dimanta pārus, skanēja daudz sirsnīgu vārdu un labu vēlējumu, atzīstot, ka ģimene ir sabiedrības stabilākā vērtība. Dzimtsarakstu nodaļā teica, ka pēc šīs svinīgās ceremonijas radusies doma nākamo gadu pasākumiem. Varbūt vajadzētu arī pieaicināt bērnus un mazbērnus, jo mums tie dimanta pāri nav tik daudz. Un tas arī būtu ļoti mīļi. Un kaut kur gadu nogalē pēc zelta pāri svinīgās ceremonijas aicināt dimanta pārus. Interesanti, ka abu dimanta pāri savu laulības gada dienu atzīmē tieši decembra nogalē. Atsaucot atmiņā savu kāzu dienu tālajā 1962. Gadā, valmierieši atcerējās, ka ārā valdījusi barga ziema, bijis mīnus 30 grādu sals. Andris un Rita Liepiņi turklāt ne tikai reģistrējuši laulību dzimtsarakstu nodaļā, bet salaulāt arī baznīcā. Rita mamma ļoti gribēja, ka baznīca, jā, un baznīca arī bija tā, tā nebija nekāda apkura, tikpat kā ārā. Tas nebija toreiz tā mazliet paklusotā baznīca? Nu, bija tā, jā, bija, jā, tā bija, bet tu biji sarunāts mācītājs un tur jau tāpat kaut kas notika. Jā, baznīca jau tā nebija. Tur vēl nebija nekāds kultūras nams, ne kaut kas tāds, bet bija tā kā baznīca, tikai nebija apkurināta. Jā, mācītājs salaulēja. Abi izaudzinājuši divus bērnus, nu priecājas par 4 mazbērniem un 6 mazmazbērniem. Dzīves biedri atzīst, ka aizvadītie gadi bijuši skaisti, ar kopīgām interesēm, darbiem un rūpēm. Sava māja, savs dārs, visi jākop, visi jādara kopīgi. Māja jābūvē bija kopīgi, apkārtni jāiekārto, viss bērni jāaudzina. Mazbērni jāsagaida. Maz bērni jāsagaida, nu jādzīvo vēl cik varēs. Tāpat arī Vija un Uldis Zēvalde teica, ka ar kādu īpašu recepti vai ilgās laulības noslēpumu padalīties nevar. Cilvēkiem vienkārši vajag vienam ar otru mācēt sadzīvot, pievērt acis, ja kaut kas ir ne tā kā vajadzīgs. Un es domāju, ka tādas recepts vispār nav, jo tiešām, ja jau tik ilgi ir kopā nodzīvots, vienkārši nebija jau arī tajā laikā laika. Jo viss jau pagāja darbā no rīta, jau agri, bērns, kamēr aizved uz bērnu dārzu, tad uz darbu viss jau gāja ar vienu ieskrējienu. Man divas darba vietas. Ceļdaļa un slimnīca. Un cienīgai viena. Tikai viena. Un vairāk neviena. Tā kā viss ir pagājis Valmierā un Valmieras cilvēku labā. Un nodot ir 50 gadi ir atdoti medicīnai. Man 47. Tā kā. Un vēl prātā kā bērziņš man jautāja, kad es aizgāju uz slimnīcu. Jūs esat ģimenes cilvēks. Nē, patīkam darbu. Nu, un te viņš ir. Zēvaldu ģimenē izauguši divi dēli, nu jau tā kuplinājusies ar 6 mazbērniem un 4 mazmazbērniem. Kā nosaka Uldis, viss ir labi un labāk nevar būt. Jāpiebilst, ka šogad savās mājās pašvaldības sveicienus dimanta kāzās saņēma arī Aleksandrs un Filiata Repkini no Dikļu pagasta, kā arī Valdimārs un Dace Pahomovi no Valmieras.